Ivan! Ja! Patiesa jautrība, mīlestības pilnas atmiņas un iespēja atkal uzvilkt savu kāzu tērpu. Tas ir trešais kāzu pāru salidojums, kas nopat aizvadīts Kučuru dzirnavās, aicinot atgriezties laikā, kad šajā vietā teikts jāvārds. Šāda formāta pasākums man nav nekur bijis piedzīvots. Es vienīgais redzēju, ka ķīnieši precās 100 pāri vai 500 pāri vienlaicīgi, bet kur tik daudz baltas kleitas un jā. Nav nekas tāds redzēts. Mēs esam jau trešo reizi, un tad ir tā katreiz iekāpt tajā kāzu kleitā, un faktiski tās sajūtas liekas tās pašas. Tu brauc uz to salidojumu, mēs ar šodien atrodīju vēl tās dziesmas, vēl savas no tā laika, un tas vispār, pavisam tās ir, gandrīz tikpat kā otrreiz precēties. Īstenībā bija tāda mazliet dīvaina, bet savā ziņā fein iekāpt vēlreiz kleitā un iznest viņu ārpus mājas, ne tikai pa istabu, un bērniem arī tas bija tāds, un skatīties, kā mēs tur pucējamies. Man kā vīram, tā ir man iespēja redzēt savu sievu atkal, tādu, kādu es viņu ieraudzīju atkal, iemīlēties vēlreiz. Protams jau, ka gribējās, kad ir vairāk to pāri, jo pirmais, otrais salidojums pierādīja, ka gaida šos pasākumus, bet jāsaka, ka tomēr tā jaunatne diezgan kūtra ir uz vakcinēšanos, un līdz ar to, lai ievērotu tomēr tās prasības, arī tāds Covid salidojums mums ir izveidojies šogad. Vispār kolosāli. Beidzot vismaz varēju panest. Jūto, kā vēl var nest. Jā, bet te kopdzīvē ir tāpat tikpat viegli, kā šodien šeit nest? Mīlestība jau nav tā vieglā nesta. Ir jāmācās, es domāju. Pacietību vajag. Pacietību daudz. Vajag, jā, ļoti daudz uz visu. Bet tas ir to vērts. Kas ir jūsu tā atslēga? Saprašana. Sieva stabilā nervu sistēma. Tā tiešām ir. Man ar viņu švaki ir, bet sieva ir ļoti stabilā. Ļoti daudz humora, tā pacietība vienam pret otru un saprast, ka citreiz otrs varbūt vienkārši ir piekusis un tad ir tāds asāks kāds vārds, bet tas nav tā, kad uzreiz ir jāskrien un tā aste kaut kur jāmet gaisā un jāskrien prom. Vienkārši drusciņi jāpaciešas. Kučuru dzirnavu saimnieki Daina un Jānis kāzu rīkošanai pievērsušies kopš 2003. Gada, taču saimniecības paši pirmsākumi bijuši pavisam citādi. Atguvām īpašumus kā represētie, atjaunojām dzirnavas, malām graudus, taisījām putrējumus. Tad, kad ienāca visi tie lielveikali, tad galīgi garām vairs nekā. Negāja tas bizness un bija jādomā kaut kas cits. Un tad iestājāmies asociācijā laukceļotājs un uzsākām savu laukturismu biznesu ar šo mazo pirtiņu. Un tad jūtām, ka tīri labi patīk cilvēkiem, ņēmām bankā kredītu un vecās dzirnavas rekonstruējām par viesumāju. Vēlāk pārbūvēt arī vecā staļēka, pārvēršot to par svinību zāli, kurā savu īpašo dienu atzīmējuši jau teju 300 jaunie pāri. Mums ir visi kāzi pāri sanumurēti, saskaitīti. Pavisam mums ir 288, pēdējie divi riktīgi Covid kāzi. Maziņas. Vismīļākie man pāri ir tie, kas paši te precās un pēc tam kā vedēji atnāk, atkal atved jaunu pāri. Mums pašiem ir 3 bērni, visi šeit, protams, precējušies. Un ļoti liels prieks ir par to, kad ir pakuplas mums tās ģimenes, ir 7 mazbērni, un tas tā ļoti, ļoti priecē, ka jūtam, kas tam mūsu darbam arī ir nākotne. Kā jau vakar vadītājs, diezgan daudz esmu redzējis viesu namus un visu kaut ko, muižas un ko, bet šī vieta ir ar tādu dvēseli. Pamatīgi var tiešām jūs, ka paši saimnieki te rosās darbojās un ir ļoti oriģināli. Oriģināli. Jā, es teiktu, ka kāzu muzejs pat mazliet. Un tiesa nav jau tālu no patiesības, jo te izveidots arī seno lietu muzejs, jeb kā saimnieki jokojot saka senlietu patversme, kas paver iespēju kaut nedaudz ieskatīties dzirnavu 145 gadu ilgajā stāstā, taču atskatoties uz pēdējo laiku, arī šeit jūtama pandēmijas ietekme. Mums ir liels pluss tas, ka mums ir namiņa atsevišķi, ka mēs varam to vienu mājasaimniecību tomēr uzņemt arī šajos Covid apstākļos, bet, protams, visa lielā viesu māja, visu ziemu var teikt stāvēja tuk. Un arī, protams, visi lielie pasākumi. Tā jau pagājušajā gadā pārcēlu šogad, un šogad atkal visi jūnija un jūlija pasākumi ir pārcelti vai atcelti. Taču, kā uzsver Daina, augusts ir kāzu laiks, un tieši uz augustu arī tiekot likta šī gada kāzu un turisma sezonas lielākās cerības. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.